Labdien, dārgais draugs! Man šodien nododama tev vēsti, jo pēc dažiem mirkļiem nāks jaunais gads. Un kamēr vēl ir vesais, es gribu nodot tev šo vēsti, kas man tā atnāca, nu varētu teikt, naktī uz rīta pusi. Un Dievs ar mani runāja, un man šī vēsts skan tā. Kā mēs varam uzvarēt šo cīņu? Kā mēs varam uzvarēt šo cīņu? Ja pareizāk sakot, kā mēs varam uzvarēt šo garīgo cīņu, jo mēs cīņu nevaram uzvarēt ar savu miesu, vēl ar kaut kādām lietām, mēs varam tikai zaudēt. Un es vispirms izlasīšu rakstu vietu. Tās būs no vecās derības. Mēs izlasīsim no Cahārijas grāmatas, no 4. Nodaļas, no 1. Līdz 4. Pantam. Un tur stāv rakstīts tā. Un eņģelis, kas ar mani runāja, atgriezās atkal un modināja mani, kā modina cilvēku no miega. Un jautāja man, ko tu redzi? Un es atbildēju, es redzu tur lukturi no tīra zelta ar virsū uzliktu eļļas trauciņu. Lukturim ir 7 eļļas lukturīši un tiem kopā ir 7 ar trauciņu saistītas eļļas saulelītes. Un 2 eļļas koki līdzās, viens pa labi, otrs pa kreisi no luktura. Un es turpināju un jautāju eņģelim, kas ar mani runāja. Mans kungs, kāda tam visam nozīme? Tas eņģelis, kas ar mani runāja, deva man šādu atbildi. Tātad tu tiešām nezini, kāda tam nozīme? Es sacīju, nē, mans kungs. Tad viņš man deva šādu paskaidrojumu. Tā saka tā kunga vārds. Ne ar bruņotu spēku, ne ar varu, bet ar manu garu, saka tas kungs Cebeots. Ne ar bruņotu spēku, ne ar varu, bet ar manu garu. Ar svēto garu mēs varam uzvarēt šo garīgo cīņu. Un tikai tā, un savādāk tas nav iespējams. Un man tāds aicinājums vēl daži mirkļi līdz jaunajam gadam. Man tāds aicinājums visām draudzēm, visiem kristiešiem, visiem mācītājiem, ganiem, visiem vadītājiem, evaņģēlistiem. Mums ir jāmaina mīļie katram draudzes lociklim, tas ir, un arī uz neticīgajiem tas vēršās, kurus Dievs grib atgriezt no šīs pasaules, no šīs tumsības grib ievest mūžīgajā gaismā. Tāda mana tā vēsts. Mana tā vēsts ir tāda, ka ja mēs neuzvarēsim šo cīņu garīgi, mēs viņu neuzvarēsim fiziski. Un šis vīrus, šīs visas likstas, kas ap mums notiek, viņas nekad nebeigsies. Un tāpēc mums jāmaina, mīļais draugs, savs fokus, savs skatījums. Mums ir jāmaina pilnīgi. Un kā to izdarīt? Mums ir jābeidz kritizēt valdība, mums ir jābeidz kritizēt prezidents, mums ir jābeidz kritizēt ministru prezidents, mēs izlasam dažādus izteikumus, izteicienus, nē, mīļais. Ja tu būsi prezidents, Latvijas prezidents, ja tu būsi ministru prezidents, ko tu darīsi šinī situācijā? Ko tu darīsi? Tā jautā kungs, tā jautā Dievs, ar jūs tevi, ar jūs mani, ko tu darīsi šādā situācijā? Mums, mīļi, ir jālūdz. Un tāpēc mans aicinājums ir uz katru vienu. Nodoties lūkšanās, vienalga, vai tas ir kādā veidā sazināties, vai ar šiem te WhatsAppiem, vai vēl kaut kādām šiem te palīgi ierīcēm, un vienoties lūkšanās par valdību, par šīm varām, par prezidentu, par ministru prezidentu, vienoties lūkšanās. Vienoties, kaut vai, nezinu, sarunāt kaut kādu laiku konkrētu, 2 minūtes, 5 minūtes, stundu, varbūt diennakti jālūs ir. Mums ir jāmaina savus skatījums, mēs pilnīgi nepareizi skatāmies. Dievs saka, es jūs man nepatīkat. Jūs kā latviešu tauta, kā nācija ar dažādām, kas šeit Latvijā dzīvo vienalga, krīvi, ukraiņi, baltkrīvi, dažāda nāciju cilvēki. Viņš saka, jūs man nepatīkat. Jūs rīkojaties nepareizi. Jūs meklējat kaut kādu kašķi nosodījumu. Dievs grib, lai mēs lūgtu par valdībām un varām. Un tad Dievs izlies savu garu
par visu miesu, par visām draudzēm. Jo katru dienu Dievs dod kā glābšanu. Katra diena ir kā glābšana, kā glāb pazudušās dvēseles, pestīt katru namu. Un šī vēsts vienkārši man jānodot, mīļais draugs. Vienalga, tie viņa patīk vai nepatīk, tāds ir mans uzdevums. Un manā arī tādā, tas novēlējums ir arī mums kristiešiem un arī cilvēkiem nepļāpāt, lieki nerunāt. Un es kristīgajā radio dzirdēju, kāds mans pazīstams tūs mācītājs teica, ka esam Dieva vārdā. Un es pilnīgi viņam piekrītu. Esam Dieva vārdā, lasam Dieva vārdu. Un kad mēs sazinamies, kad mēs kaut kur tiekamies, nepļāpājam liekas lietas. Nesam šīnī paļātāju pulkā, bet dalamies ar to, ko mēs esam izlasījuši evaņģēlijā, ko mēs esam izlasījuši no vecās derības, kā Dievs uz tevi un mani runā. Jo savādāk mēs nevaram būt uzvarētāji. Mēs varam būt tikai zaudētāji. Un lai Dievs tevi svētī, vēl atlikušas daži šie mirkļi, dažas stundas līdz jaunajam gadam. Esi bagātīgi svētīts. Meklē Dievu. Esam lūkšanās par valdībām un varām. Jo savādāk mēs nevaram uzvarēt. Šī cīņa ir garīga. Mēs nevaram uzvarēt viņu ar miesu. Mēs viņu varam uzvarēt garīgi. Paldies, ka biji ar mani kopā un ka tu dzirdēji šo vēsti. Esi svētīts, kungs, un lai Dievs mūs atkal visus savieno jaunajā gadā. Āmen!